Ir vēlēšanu dienas rīts, un Sabilē savu izvēli izdara uzņēmējs Pēteris Žimants. Viņš bija viens no aktīvajiem sabilniekiem, kurš centās motivēt vietējos iedzīvotājus doties uz vēlēšanu iecirkņiem. Aktivitātes rezultāts pagaidām priecē, un kampaņa pilsētu ar odziņu esot pozitīvi uzlādējusi. Piemēram, vakar es ieeju veikalā, es saku, dāmas, vai pasas sagatavots? Pēterīt, mēs jau nobalsojām, viss ir izdarīts un viss ir kārtībā. Tāda caur pozitīvu, neaģitējot par vienu konkrētu, katram savu favorītu, bet kopumā tāds pozitīvs adrenalīns. Šodien pirmie publicētie aktivitātes rezultāti liecina, ka te nobalsojuši 605 vēlētāji, kas jau ir vairāk nekā 2021. gada vēlēšanās. Toreiz mazliet pietrūka līdz 400. Pat strādājot šeit vairākus gadus, var pamanīt, ka nāk tādi cilvēki, kas iepriekš nekad nav nākuši. Mēs īsti nevaram prasīt, kāpēc nākat un tā tālāk, bet tik daudz, cik dzirdēts, cilvēki ir sasparojušies tieši par to, ka iepriekš tā sajūta ir bijusi, ka nav Talsu pašvaldībā tā sabilnieku viedokļa un vairāk vēlas tieši par tiem savējiem balsot. Sabilnieki kandidē vairākos sarakstos. Vietējo aktīvistu mērķis panāk, lai vismaz kāds iekļūst jaunajā sasaukumā, bet pats galvenais pēc tam viņam palīdzēt. Idejas, projekti, iedzīvotāju padomus ir ļoti spēcīga. Mūsu biedrība, kur es pārstāvu Sabiles attīstībai, arī ir ļoti spēcīga sastāva ar dažādiem gan kontaktiem, gan zināšanām. Tāpat pārējās biedrības sagatavot šo deputātu darbam, ieteikumiem, konsultācijām. Šodien paviesojāmies vēlēšanu iecirkņos Sabilē, Stendē un Virbos. Visur dzirdam, ka liela aktivitāte bijusi jau iepriekšējās vēlēšanu dienās, taču arī šodien iecirkņos nevalda klusums. Plūsma viļņveidīga, arī vēlētāju noskaņojums visur līdzīgs. Vairums atzīst, ka izvēlēties īsto no 8 sarakstiem nav bijis viegli. Es meklēju pazīstams cilvēkus, par kuriem es esmu ļoti pārliecināta. Es tā ceru, ka es esmu pārliecināta, jo varu cilvēks maina. Izvēli izdarīja vairāk pēc līdzšinējai redzamajiem darbiem. Un viens no tādiem varbūt būtiskākajiem aspektiem, par ko es ļoti ceru, ka jaunais sasaukums domās par bērniem, par izglītību. Daži vēlētāji līdzi paņēmuši bērnus, tā mācot viņiem pilsonisko atbildību. Baiba Freināte atzīst, ka pati bērnībā mācījusies no vecmāmiņas, cik vēlēšanas būtiskas. Diemžēl Latvijā mēs esam diezgan kūtri šo darbību, un pēc tam ir ilgi un gari jādomā par to, kāpēc ir tāda vadība, kāpēc ir tik daudz konfliktu, kāpēc ir tik sadrumstalot. Tāpēc aicinu visi iet vēlēt, un lai pēc tam nav jāsēž dīvānos un jāspriež par to, kā varēja būt, bet nav. Savukārt Ernestam, kurš šodien balsoja Virbos, šīs pašas pirmās vēlēšanas. Kaut ko es zināju, par to es nobalsoju. Kas bija galīgi nezinām, es nezinu. Mammai bija jākonsultē, kāpēc ir jāiet vēlēt un par ko mēs vēlēsim. Kaut kāds daži ceļa vārdi vai ceļa stabiņi, pēc ko mēs skatīsimies. Kaut gan jaunieši jau meklē to informāciju, bet man liekas, tā, ja es nebūtu vēl tā pateiks, kad braucam dēls, varbūt arī nebūtu. Mūsu uzrunātie vēlētāji atzīst, ka cer, ka jaunajam sasaukumam būs interese par iedzīvotājiem un novada attīstību. Cerams, ka mums vismaz sāks kaut kāda kārtība ievesties. Teritorijas sakopšana, vispārējais, piemēram, kaut kāda rūpniecība, kaut kāda darba vietas. Pagaidām liekas, ka mums pašvaldībā nekas nenotiekās. Man liekas, ka mēs grimstam. Tas ir viss, ko es varu pateikt. Gribētos uz augšu. Vairāk atbalsta jauniešiem, cerību uz jaunu bērndārzu, kaut ko jaunu, kaut kādas inovācijas un visu pārējo. Lai bagātāk kļūtu, vairāk naudas. Visu laiku trūkst un trūkst naudas, neko nevar izdarīt. Lai bišķiņ tāda konkrētība, lai noteiktība, lai kaut kas virzās uz priekšu, lai notiek, lai redzam, ka mēs taču esam liels novads un varam arī kaut ko sasniegt lielu varbūt. Vairāk gribētu redzēt arī attīstības saistībā ar turismu. Mēs ļoti labi redzam blakus esošās pilsētas, kas diezgan strauji un labi attīstās, un vasarā tur dzīve tiešām mutuļo. Es ļoti ceru, ka tas būs arī Talsos, un vēl viena ļoti svarīga droši vien joma būs medicīna. Tāds varbūt akūts jautājums drīzumā būs ģimenes ārsti, un aizvien vairāk redzu to, ka tā pieejamība kļūst aizvien izaicinošāka. Un ļoti negribētos kaut kādā brīdī, ka mēs nonākam, ka jābrauc uz blakus novadiem meklēt šādu pakalpojumu. Tā kā es aicināšu jaunu vadību par to ļoti domāt, jo tā ir viena no pamatu vajadzībām. Šodien līdz 4 pēcpusdienā Talsu novadā bija nobalsojuši 34,27% iedzīvotāju. Vēlēšanu iecirkņi būs atvērti vēl līdz 8 vakarā.